Neskatieties uz ceļu, skatieties uz citu pusi. Izliecieties, ka jūs šeit esiet nejauši, pilnīgi nejauši. Pieliecieties, aizšņurējiet vēlreiz savas kurpes. Neskatieties uz ceļu, skatieties citur. Iet jūlijas, viņš iet viens, nelaimīgs. Jūs šeit esiet pilnīgi nejauši, neskatieties. Redziet, kā sakustas lapas, pakāpeniski. Ir vējš, lūk, vai jūs dzirdiet? Jūlijs nedzird. Viņš nedzird vēju. Viņš ir nelaimīgs. Redziet, Jūlijs apstājas. Viņš kaut ko atradis uz ceļa. Viņš pielietas un pacēl to, vai dzirdiet, viņš to lasa. Viņš neatceras savu galdu, viņš neatceras, ko ir aizmirsis. Viņš ir aizmirsis, ko neatceras, Kunzendorfs Ķīnā. Vai jūs redzēt, kā Jūlijs ilgi stāv un domā? Viņš domā par to, ko ir izlasījis. Viņš aiziet mājās, atver durvis. Viņš ieiet priekšnamā. Viņš atkal aizmirst aizvērt durvis, pa durvīm izskrien kaķis un nenāk atpakaļ. Bet Jūlijs nemana, ka kaķa priekšnamā vairs nav. Un nenoņēmis cepuri un nenoāvis kājas, tad cauri virtuvē viņš dodas istabā, no plaukta paņem tabulas baļķu tilpumu aprēķināšanai. Viņš pāršķirtās starp lapām ieliek sīko papīrīti, ko atradis bija mežā. Tad noliek tabulu grāmatu uz savu rakstām galdu, un atkal nemierīgs viņš iziet virtuvē, tur apsēžas pie savu lielā akmens galda, un galva rokā sēž un smagi domā. Par ko tu domā, Jūlij? Ka tev vasara jau pusē. Varbūt par meiteni tu domā. Meitenēm ar pienu. Par zīmīti, kas gadījās tev mežā. Vai par augustu, tavs draugs, kas līgs man bez bēdām, brauc apkārt pasaulē un pirko karstu vīnu. Tur satiek meitenes un saprot visu to, kas tev ir nesaprotams. Jā, vai tu dzirdi? Jūlija augusts.
Jā, vai tu dzirdi? Augusts jau ir klāt. Viņš jau ir iebraucis, tad tavā pagalmā viņš nāk uz istabu un viņš klauvē. Tad tu uz brīdi kļūsti līksms un ceri, ka nu piepildīsies tas, kas viss, ko tu tik ļoti vēlies, kaut gan tu augustam tik bieži daudz ko pārmet. Pirms 4 mēnešiem tu biji pārskaities uz augustu par to, ka tavā zemiendobēs pameta viņš tukšas vīna mucas. Pirms gada aizņēmās un tad vairs neatdeva to pašu asāko no visiem taviem dzīviem, bet vēl pirms 2 braukādams pa mežiem bija pazaudējis tava divriteņa kreisās kājas pedāli un vēl ar vienu nav atradis to tomēr. Tu ļoti priecīgs jūties tad, kad augusts pie tevis iegriežas, jo patiesībā gaidi ar vienu tu viņu ierašanos. Reizēm pārmet augustam gan to, viņš nav nelaimīgs gan to, ka karsta vīna pārdošana vispār ir ļoti bezjēdzīga nodarbība vēl, ka viņam pārmet to, ka pamets viņš savus sievas, pats nezin, cik tam bērni, ka meitenes labprāt tam dāvā zemenes ar piemu, vēl, ka pārmet viņam, ka brauc ar savu karstā vīna mucu, viņš tavā mežā, Gobī, Tuksnesī, kur jau tā patrūkst ūdens, Špicbergens Eskimosi, pēc viņa apdziemojuma pat 3 vai 4 mēnešus, vairs nekurina krāstas, kad tu pārmet viņam to, ka bada gados, viņš pārdevis ir vīnu, kaut gan tas patiesībā bija nevis vīns, bet degvīns, ko pasniedz karstu, un pēc garšas, kas ļoti līdzīgs liķierim. Nu lūk, tu patiesībā pārmet augustam to visu, ko pats tu vēlētos, bet nespēj paveikt. Dzirdi? Vai dzirdi, Jūlī, augusts stāsta tev? Savus pēdējos pusgada piedzīvojumus, tu klausies, augusts stāsta tev, savus nodomus, vai dzirdi, augusts tevi, aicina sev līdzi, tad tu ilgi nevarēsi izšķirties, ko darīt, un augusts drīz vien sapratīs, ka tu nekad vairs nepametīsi šo savu mežu, kokus, savus pienākumus, tu augusts sapratīsi, jo šī nav pirmā reize, kad augusts tevi aicina sev līdzi. Tā ar vienu tu jūties nelaimīgs, kad augusts atkal aizbrauc viens. Bet šoreiz tev augusts atstās pašu labāko no visām savām karstā vīna receptēm, vai dzirdi, Jūlī? Thank you.
cukurgalvas, piparmaišeli, ķimenes, kaņepes, zimti, pelašķu māteru un asensāļu saišķus, kadiķogas topu paņēmis līdzi ar trim ādām apvilktas māla krūkas un sarkociņus, tu jūlīt dosies uz kaimiņu pirti, vārīt karstu vīnu. Un stumdams smagos ratus, tu domās par to, cik labi būtu tagad kopā ar Augustu ceļot pa pasauli un tirgot karstu vīnu. Uzcēlas plecos nēšas ar karstvīnu krūkām, dosies mājup, tad pusceļā, kur beidzas izcirtums un sāks mešs, tu izdzirdēsi savādu dziedāšanu. Nakasatra hashi tanataki hum. Nakasatra hashi tanataki Tu ieraudzīsi dziedātājs mežielokā un dosies turp. Tu redzēsi, kāds garš un kolēns vīrs ar šauru seju, ka mugurā balts krekls ap kaklu kaklasaiti, kājās haki krāsas šorti, svītrainas getras un plati dzeltenu šņurzābaki, tev panāks pretī, teiks. Labdien! Tad neveikli tu viņu sveicinās un sacīs, ka nesaproti šo neparasto dziedāšanu. Un garais vīrs tad atbildēs tev spalgā balsī. Ķīniešu tirgoņi dodas uz rietumiem, bet mums jau iet uz dienvidiem. Lahopinda marajagaja gamilu. Tad pieliecies mazliet klusākā balsī viņš vaicās. Vai tu nezini, kur te var nopirkt vīnu, kas patiesībā ir tagvīns, kuru dzer karstu un kas garšo pēc luķieru? Un tad tu Jūlija sacīsi, ka var viņam piedāvāt karstu vīnu no savām krūkām. Un vīrs atkal izslējies, skaļ iesauksies. O, mani, padme, ho! Tu saudzīgi noliks zemē nēšas ar karstu vīnu, atkoķēs vienu krūku un ielies vīram krūzītē. Bet vīršis iemalkojas karstu vīnu, saviepsies un nicīgi sacīs. Tu durns! Tas taču ētiķis! Tu nobalēsi. Piesverksi. Tev salodzīsies kājas, un tad tu atcerēsies to, ka esi nelaimīgs. Bet vīrs, šis dziedātāja vadonis, tev sacīs. Vai drīkstu jūs lūgt uz deju? Visi zin, ka Ķīna ir, daži nezin, kur tā ir. Daži Ķīnā nokļūt grib, nezin, kā to izdarīt. Ķīnā esmu bīsais, etiķ kokus redzējis. Zinu, kas ir etiķis, pats to esmu garšojis.
skolas, kuras mācojas. Tībetā dzied muķenes. Esmu Ķīnā bieži bijis. Esmu smalki pierakstījis. Ja no tevi šaubas māc, lasi manas grāmatas. Dziedās manā pulkā nāc, muzikālas gaitas sāc. Thank you.
Redziet, tur aiziet, Jūlijs. Atkal ir pienākusi kāda no piekdienām. Viņš ir saticis savā mežā dīvainu vīru. Vīru, dzīvpara pirmdienās! Vīrs Jūlijam ir iedevis papīra strēmelīti. Viņš paklanījās un iedeva. Viņš pasmaidīja un iedeva. Viņš nokalca jotu krekla patajā piedurknē. Vīrs, dzīvpara otrdienās! Vīrs paveicināja plāno papīra strēmelīti vējā, pasmaidīja, kamēr nožūs tuša un iedeva to Jūlijam. Vīrs, dzīvpara trešdienās! Vīrs iedeva un paklanījās. Vīrs, dzīvpara ceturtdienās! Redziet, kur aiziet Jūlijs. Viņš iet lēni. Vīrs, dzīvpara ceturtdienās, sestdienās un sēdienās! Viņš ir nogrims pārdomās. Vīrs kreklā ar platajām pieturknēm paklanījās. Priežu dzīvpari katru nedēļu! Netrokšņojiet! Priežu dzīvpari katru mēnesi! Esiet klusi! Priežu dzīvpari katru gadu! Ļaujiet Jūlijam domāt! Priežu dzīvpari katru gadu desmitu! Ieklausieties, kāds nāk Jūlijam pretī pa meža ceļu. Priežu dzīvpari katru gadu simtu! Priežu dzīvpari katru gadu tūkstoti! Esiet neuzkrītoši un klusi. Jūlijs apstājas. Redziet, viņš noslēdzies krūma. Viņš negrib, lai kāds viņu iztaucē pārdomās. Vīrs paklanījās un pasmaidīja. Kur ir priežu dzīvpari? Mūs neinteresē priežu dzīvpari. Kur ir bundinieks? Vai jūs redziet, kā Jūlijs var noslēpties? Kur ir bundinieks? Tā ir meitene ar pienu. Jūlijs ir noslēpies no viņas. Jūlijs ir noslēpies no meitenes. Kur ir bundinieks? Viņš ir noslēpies no piena. Viņš ir noslēpies no sevis. Nu, lūk, Jūlija, reizēm tu priecājies par zaļo ekrānu audzi tavu mežu austrumu kvartālā. Reizēm tu priecājies izdzirdis lakstīgo balsu tavu mežu dienvidrietumu kvartālā. Reizēm tev prieku sagādā dzidrā saulrieta atblāzma tavu mežu rietumu kvartālā. Citreiz tu priecājies par mākoņiem, kas balti atspīd ezertumšajos ūdeņos tavu mežu ziemeļu austrumu kvartālā. Bet mājupējot, arvien tu nonāci tajā vietā, kur nesen redzēji meiteni, un tad atkal tu jūties skumš, un pat jaunie priežu stādi tavu mežu ziemeļu kvartālā tevi nespēja iepriecināt. Tad, pēc savu kārtējā ceļojuma no Venecijas, pie tevis iegriezīsies Augusts. Viņš tev stāstīs par senās pilsētas kanāliem, tilpiem, meitenēm un pienu, un atkal tu pārmetīsi Augustam, ka viņš pārāk daudz cer siltu pienu, ka citiem varbūt nemaz nav piena, vai arī tikai kondensētais. Augusts uzklausīs tevi visus tavus pārmetumus un nesacīs neko, bet šķiroties viņš it kā nejauši uzaicinās tevi uz zaļumbālu. Un ļoti labi zinās, ka šoreiz tu neatteiksi.
Labākais meža sarga tēvs, tā runā skaidru. Vai dzirdi? Tā runā Alfreds. Vai dzirdi, Jūlija? Tā runā Alberts. Jūlija, tā dzirdēja Jūlijas. Hei, Jūlija, tā sauc Alfreds ar Alberta abreizē. Tev mugurā zaļā meža sarga žaketa. Jūlija, tev īsta meža sarga stāja un gaita. Jūlija, ar dzirvi un zāģi tu māk rīkoties tā kā neviens cits. Jūlija, runāja Alberts ar Alfredu. Tu taču tik labi dejo. Hei, Jūlija, reizi mūžā, celies. Vai tad tu nevari kļūt vislabākais meža sarga tēvs? Bet Jūlijas jau bija piecēlies. Sākumā gausiem, soļiem, tad arvien drošāks un apņēmīgāks. Jūlijas devās turp, kur ap laimi saku, drūzmējās ļaudis. To, kā viņš piegāja pie laimes akas, kā izvilka lozi, Jūlijas pats vairs neapjēdza. Kādu meta gaisā, kādam sauca urrā, spieda roku, kādam uzlika galvā cepuri ar uzrakstu labākais meža sarga tēvs, kādam spēlēja tušu, bet vai tas bija viņš, Jūlijas? To Jūlijas nezināja. Vai viņš smaidīja vai priecājās? Vai bija laimīgs? To Jūlijas nezināja. Tikai pēkšņi, tad, kad vispārējās gabals bija aprimušas. Garām aiziet vīrs ar cigareti. Un Jūlijas atcerējās kādu meiteni. Meiteni, ar kur reiz vai varbūt šovakar bija dejojusi. Meiteni, kas smažoja pēc meža zemenē. Meiteni ar pienu. Pēkšņi Jūlijas atcerējās savu meiteni. Hei! Viņš sauc vīram ar cigareti. Hei! Kur ir man meiteni? Viņš sauc vīram ar cigareti. Kur ir piens? Viņš kliedza.
Vīrs ar cigareti pat neatskatījās. Kur mana meitene? Jūlijas platiem soļiem steidzās vīru panākt. Kur mana meitene? Tu pīpē, kad es ar tevi runāju. Apstājies! Tu zini, kas es esmu? Sauca Jūlijas. Es esmu labākais mežsarga tēvs. Nē. Bet neizņēmis no mutes cigareti strupu, tā teica vīrs, un turpināja soļot. Tu izdēri manu pienu! Tu! Kliedz Jūlijas. Apstājies! Es tevi nositīšu! Vīrs ar cigareti neapstājās. Jūlijas atvēra durvis, pa durvīm izdrauzās ledus lāču pajūks ar karstvīni. Aizbergu ir sotnē tupējs īlis, Virtuvē augusts ar diviem maziem āmariņiem spēlē ķīniešu galdu. Viņš nekad neiesu garām. Tā bija viņa pēdējā cigarete, teica augusts un noliecās. Kāds uzsit Jūlijam pa plecu. Priešķi iekur tukšā dušā. Jūlijas pagriezās, bet neviena tur nebija. Sanitāri ar nestuvēm aiznes mežu cūku. Viņa tā steidzās, ka Jūlijas nepagūk izšaut, kad te jau bija nozudušais 5 ceļu līkumā. Kauna klosterī kāds rakstīja uz lielu plakanu akmens. Burti rindojās vārdos, vārdu teikumos, teikumu garās rindās kārtojās. Uz apzeltējušu papīra Jūlijas pieliecās, lai izlasītu to, kas tur rakstīts, bet apkārt svetis tā nodzis un neko vairs nevarēja redzēt. Gaismas. Kameras. Mūziku. Sauc doktors Ferdinands Antons Dzundovskis un mani Padmahoma. Jūs varat vienīgi nožēlot, ka neesat bijuši tur, kur esmu bijis es, Gajagami un Atakadrandu. Bet tagad nostājieties divās rindās, jums būs jādzied. No dūmiem izpildēja Jūlija māja. Uz lieveņa satinusi galvu lakatā baltā kamzolī, kas vidu apņemts rādas sloksni. Melnās putekļu biksēs un kedām kājās sēdēja veca sieva. Viņai bija liels plats deguns, krunkaini vaigi šauras acis un biezas lūpas. Man ir augsti. Viņa teica, piesmukušā balsī piecēlās un pazuda mežā. Pat pazaudējis griežu ķīkurus, kam piegai šie griežu ķīkuri? Sīka kalsna vecinīte dzīslainām rokām pastiepusies augšu, sauca garām gājējiem. Palīdziet man nozāģēt liepai zaru, liepu ziedi ļoti labi tējai. Brīžiem likās, ka šeit ieradies arī ka. Taču tad, kad viņi sāka meklēt, neviens to neatrada. Pat akka no otras puses atnāca Rūķis Jūnijas un Jūlija brālis Kazimirs. Maza pelēka sieviņa stāvēja pie akas un jau pa gabalu sauca. Šeit te jūs pienu nevarēsim dabūt. Man vairs nav ne govas, ne kāzas. Pērnziem kūti iebruka jumce. Bija dikti daudz sniega,
Mēs jau esam veci, nevaram tos lopiņus apkopt, pēc piena jums jāiet uz tām tur mājām kalnā. Labvakar. Es ļoti priecājos jūs redzēt. Jūs visi lieliski izskatieties. Jums visiem brīnišķīgi piestāv jūs matu krāsu. Jūs esat tik jauki. Un cik skaisti jūs dziediet. Bet man lūk šeit ir maz papīra strēmelīte. Vai drīkst es jums nolasīšu, kas te rakstīts? Jūlijas nevar būt augusts. Kunds un darbs Ķīnā. Uz redzēšanos. Paskatieties, redziet, tur savā gultā guļ Jūlijs. Viņš nav šeit, viņš ir citur. Viņš guļ vienā gultā ar Ķīnu. Ķīna guļ vienā gultā ar Jūliju. Galvgalī rietum Ķīna, vidū vidus Ķīna, kājgalī austrum Ķīna. Ķīna smaržo pēc meža zemenēm, Ķīna smaržo pēc piena. Ķīnai ir mati, acis, lūpas. Ķīnai ir krūtis, gurni, klēpis. Gluži kā meitenei ar pienu. Un rokā tai ir cigarete.